Turpmāk otrdienu vakaros varēsim sekot līdzi, kā divi Latvijas studenti iepazīst pasaulē spēcīgāko militāro aliansi. Radījumā Anatomija stāsta par NATO vēsturi, lomu un nākotni. Darbdienās 8:00 turpināsim sarunu raidījumu jautājumus, bet piekdienās šajā laikā ekrānā atgriezīsies skatītāja iecienītais diskusiju šovs īsi un konkrēti. Sestdienu vakaros baudīsim koncertus. Savukārt svētdienās Gvido Kakļovskis un bijušais Rīgas mērs Gundars Bojārs aicinās ceļojumā pa priecīgā kartupeļa pēdām. Ekspedīcijas galvenie varoņi vienu mēnesi pavadīja ceļojot pa Peru džungļiem, kalniem un apdzīvotām vietām meklējot dažādos kartupeļus. Kā viņiem veicās, skatieties svētdienās 8:00 vakarā. Bet pēc tam, svētdienās 10:00, vēl viens jaunums – Rūjienu izaicina, divi Rūjienas patrioti Arturs Grusdiņš un Dagnis Čākurs izaicinās citus Latvijas novada iedzīvotājus iesaistīties uzdevumu izpildē. Kurš novads būs labākais, uzzināsiet raidījumā Rūjienu izaicina.